Mārtiņš un Elizabete Bičevski ir precētas pāris, kas dzīvo Austrālijā, Tasmānijā. Ik gadu abi kopā ierodas Latvijā. Es bērnībā mācījos latviski runāt, bet no to ilgus gadus to tā kā atmet, un es tagad mēģinu atrast savus latviešu īstas saknes un uzlabot runāšanu. Es tagad mēģinu tā kā kopā skatīties panorāmu no rīta un redzēt, kas ziņas, kā ziņas ir, un tad apzināties, kas notiek Latvijā arī, ne tikai mācīties valodu. Mārtiņš ir dzimis Austrālijā, uz kuru kara laikā emigrēja viņa ģimene. Visu mūžu strādājis par ārstu. Darba vietā slimnīcā sastaps savu sievu Elizabeti, kura, būdama austrāliete, pēdējos gados sākus apgūt latviešu valodu. Es dzīvoju ar vīrs Mārtiņš, un mums ir dēlam Kāles. Elizabete jau ir iemācījusies īsi izteikties latviešu valodā. Es izbaudu katru aspektu mācoties latviešu valodu, vārdu krājumu, gramatiku. Tas tiešām ir interesanti. Esmu ļoti motivēta iemācīties latviešu valodu. Man tā šķiet ļoti muzikāla. Man patīk klausīties, kā latvieši runā latviski. Katru dienu viņu vienu stundu pie grāmatas ir, un es nedrīkstu viņu aiztikt, kad viņi to dar. Tad viņi pamatīgi, viņi varētu teikt, viņa gramatiski ir labāk nekā manim. Un dažreiz viņi tā kā atgādina, ka Mārtiņa pēc negatīva ir datīva. Mārtiņš stāsta, kas, viņaprāt, ir sarežģītākās lietas latviešu valodā. Sarežģīta valodā ir galotnes un es to prepozīcijas un kuram ir datīvs un kuram ir akuzatīvs, un man tas vārds krājums ir tā kā, es varu kurā katrā vietā saprast, ja kaut kur gribu iepirkties, tad es kaut ko to var nokārtot, bet izklausās tā bišķiņ tā klibojoši, un es gribētu vairāk uzlabot to, lai tas ko es runāju, bišķiņ elegantāk un pieklājīgāk. Latvijā šogad Mārtiņš un Elizabete izbaudījuši dziesmu un deju svētkus, viņi arī priecājas par Latvijas dabu. Pat uzmācīga lapsena intervijas laikā viņiem netraucē. Latvijā tas zemi ir tā kā daudz kukaini tur ir, un tas ir skaists, kad tā dzīve, tā zemi tā dzīvāk. Mārtiņš stāsta, ka dzīvojot Austrālijā, viņam ir ļoti svarīgi uzturēt saikni ar latviešu kultūru un valodu. Austrālijā nav tāda īsta tauta un tāda kultūra. Tikai tā iedzimtajiem ir viņiem pašiem ir tā kultūra, bet tā ir tāda vairāk tā kā primitīvāka. Bet latvieši ir tāda ļoti dziļa un bagāta kultūra, un ir maza tauta, un mazai tautā tas ir ļoti svarīgi to turēt un to darīt kopā. Un tāpēc es arī jūtu tā kā būt labi, ja es varētu tagad vairāk atgriezties uz Latviju un darīt personīgi vairāk to uzturēt. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.